Labvakar, esiet sveicināti, cienījamie hokeja draugi TV4 un sportcentrs.com. Šodien tiešā pieslēgšanās no Volvo leduskalles, kur ļoti intriģējoša spēle. Šajā vakarā starp Mainiekiem, hokeja komandu Prizma un Zemgala LBTU komandām. Tagad arī spēlē viņš pirmajā virknējumā kopā ar Gati Gricinski un Kevinu Strādnieku. Rupja kļūda, metiens pa vārtiem turpinājumā nesanāk. Īpaši kvalitīvs Emīla Mezītim tālāk, kad Īs Brahmans jau ripu savāc. Un met vārtu virzienā, vienkārši metiens jau no vārta priekš. Sandersons pieliek nūju, turpinās Zemgales uzbrukums. Tagad no zilās līnijas metiens, vēl viens metiens no vārta priekš. Skarsti tagad ir pie vārtiem un arī Kristaps Roķis panāk pirmos vārtus šodienas spēlē. Diezgan haotiski aizsargājās Prizma šajā nomaiņā un redzējām, ka uzreiz vairākas vārtu gūšanas iespējas pieļau pie saviem vārtiem un šoreiz Kristapam Roķim līdz tukšiem vārtiem. Tika divi vārtu guvumi Gustavam Milleram par aizdīto divu nedēļu labākajiem, bet iespēja jau dubultot savu pārsvaru tagad bija Andersons. Lieliski Elvis Kaimiņš kopā ar partneriem veikli Kaimiņš izlaužās sauri vīdumš, tālāk jau Štrombergs. Nu, lūkosimies, ko tagad izdosies saorganizēt nomināli otrajai vairākuma brigādei. Ir arī atgriezies Zabusovs un viņa šāviens arī izlīdzina rezultātu. Turpina uguņot Patriks Zabusovs Optibet hokeja līgā un gūst tagad savus 12. Vārtus šajā sezonā un arī apaļais 20. Punkts Zabusovam. Tieši ieminējos par to, ka devās sezona tieši OHL šis spēlētājs, bet par to daudz vēlāk. Tagad Rēdlīgs Zabusovs! Šoreiz arī labs metiens, bet paspēja Bairuns galējas atvairīt to. Tuvai apakšējās turī šoreiz tēmēja Zabusovs arī cerībā, ka atradīs tur rīpas praugu starp atsitēju cimdu un kaisargu. Šiet uzbrukumi komandām laukuma centrālajā daļā. Un tagad vārtu priekšā Štrombergs, viens pats Kaspar piespēli, kuru noslēdz Elvis Kaimiņš ar precīzu metienu 2-1 un Mainieki izvirzās vadībā. Bija viens pats Štrombergs vārtu priekšā, bet diezgan nērta lēkā, jo Šrīpa līdz viņam nonāca un ļoti veiksmīgu risinājumu šai situācijai Štrombergs atrada ar piespēli par čempionu tituls šīs komandas sastāvā ir izcīnīts pagājušajā sezonā. Un Kaspar vārtu guvumu Kārlim Buceniekam. Ļoti negaidīts metiens no vārtu priekšas un panāk šodien spēlē otro reizi vadību Jelgava. Tiešām fantastisks Kārļa Bucinieku metiens un šoreiz sezona turpinās attīstīties gan Prizmai, gan citām komandām. Šogad arī interesants formāts. Playoffos ir Kuroiva, nu tagad gribētos teikt, ka nedaudz uzspēlē uz skatītājiem, notvēra ripu Kuroiva un tālāk vēl ļoti akrobātiski uzskatāmi izdarīšot kustību. Un ir diezgan liels pārsvars tieši šajā spēles aspektā viesiem, bet tagad Zabusovs šai pa vārtiem un arī otrie vārti šodien spēlē Patrikam Zabusovam. Kaspar spēli šodien no Volvo sporta centrā un uguņo Patriks Zabusovs kopā ar Elvi Kaimiņu abiem hokejistiem pa diviem gūtiem vārtiem. Zabusovs liela arī ir starpība starp komandām tieši nospēlēto minūšu ziņā, bet samazina vārtu deficītu un atgriež sevi spēlē Prizma. Tagad sekmīgs metiens no vārtu priekšas un rezultāts kļūst 5-7. Divi vārti vēl ir jāatspēlē. Momentus ik pa laikam atrod Prizma, bet nevar teikt, ka tāds izteikts vārtu gūšanas iespējas izdodas saorganizēt. Tagad Millers skaisti un atkal trīs vārtu. Pārsvars ir atgūts Zemgalē, pateicoties izcilai spēlē no Gustava Millera. Lieliski šeit Millers pieskaitīt to kādā ziņā šodienas dueli pie tādiem. Un pēc desmitajiem vārtiem dodas Zemgalē un arī atrod ceļu Andersons. Izmanto par izmas kļūdu un tālāk jau turpina viss brukt aizsardzībā Prizmai. Pieslēdzās aizsargs
Tomēr ne šoreiz. Metiens Montvits ripu nofiksē tomēr šajā epizodē. Tagad saspēle šāviens pa vārtiem rip atlats vārtu priekšā un arī 12. Vārtu guvums atnāk pusi no saviem vārtiem sabar. Spēj vēl tur pagrūstīties un viss sezonas rezultīvākā spēle šodien noslēdzas ar graujošu Zemgales uzvaru. Ļoti līdzvērtīga cīņa pirmajās divās trešdaļās, bet...